Tu esot arī teikusi, ka tev esot patikuši tādi jocīgie puiši un personības. Kā ir šobrīd, kā tev šķiet, kādam ir jābūt īstam vīrietim? Ko tu uzskati par vīrišķīgu vīrieti, par īstu vīrieti? Nu, šobrīd man tas jocīgums vairs nedominē. Jā, vai tas ir nomainījies? Jā, tagad man nešķiet, ka vīrietim akurāti jābūt totāli alternatīvam, lai viņš man liktos interesants. Es arvien vairāk novērtēju īpašības, tādas kā tādu siltumu, maigumu, godīgumu, patiesumu. Mani ļoti var tā sajosmināt vīrieši, kuri, piemēram, ļoti labi izsakās par savu sievu vai par saviem bērniem. Man liekas, ka tie ir tādi pamatīgi veči, ka viņi ir tādi, kas spēj novērtēt to, kas dzīvē ir dots. Kas nav gaisa grābšļi, kas nav tādi nevērīgi Kazanovas. Kas mums varbūt, jā, sākotnēji patīk tajā jaunībā. Bet, protams. Tāds čalis tur. Jā, man arī ļoti patīk visādi nepareizie puikas, tādi, kas bija drosmīgi, kas bija lecīgi, kas bija arī tā, kas tā ģērbās dīvaini. Tā kā pavieši. jā, kas tā kā arī īsturējās tādi baigi skarbi. Jā, es arī esmu gājis cauri visiem tipiskajiem, man liekas, līkloču ceļiem.